Maz pamazām pie Kuldīgas Rātsnama sarodas tie ļaudis, kas nolēmuši izmantot Eiropas kultūras mantojuma dienu piedāvājumu Kuldīgā. Šādas dienas ar vienotu tēmu notiek visā Eiropā. Katru gadu tiek pievērsta katrai tēmai kādai unikālai uzmanību, un šogad tie ir iekšējie ūdens ceļu un piekrastes mantojums. Kuldīgai tātad šie tie iekšējie ūdens ceļi ir divi, tā ir Venta un tā ir Alekšupīte, un to šķērso vairāk tiltiņa, un šī brīdī tas ir ļoti aktuāls temats tieši tādēļ, kad šajā gadā sāksies tiltiņa atjaunošana, un viņi ir izpētīti, un viņi ir apskatāmi tādi, kā viņi pašlaik ir, un pēc tam viņi būs atjaunot un skatām jau tādā citā amplua, un tagad tāpēc tas ir īpaši šitā interesanti, kad var redzēt visu pirms atjaunošanas. Ekskursijas vadītājs ir celtniecības arheologs Juris Zviedrāns, kurš Alekšupītes projekta ietveros pētīs tiltiņus, tā iegūstot informāciju par tiem. Kuldīgai ļoti daudz tilti, salīdzinot visām, nu, tiksim, pārējām Latvijas pilsētām, bet un šie tilti ļoti dažādi. Gan no vecuma viedokļa skatoties, gan arī konstrukcijas, jā. Un tad jau ekskursija var sākties. Šoreiz uzmanības centrā tiltiņi pār Alekšupīti. Šajā vietā tilts pirmo reizi vismaz kartogrāfiskajā materiālā parādās 1797. Gadā. Viņš ir samērā šaurs tilts, domājams, ka tas ir bijis koka tilts. Šī iela bija maznozīmīga. Un nekādas informācijas vairāk par viņu nav. Mūsdienās Alekšupītes šķērso 9 tilti, no kuriem senākais ir Pasta ielā. Tas vairāk kārt paplašināts, bet senākā daļa iespējams ir no 14. Gadsimta vidus. Konstruktīvi šis tilts ir pats sarežģītākais, jo ielas līmenis ir šajā vietā bijis vēsturiski. Un tilts ir bijis ar lielu liekumu. Liecības un nostāsti palikuši arī no tiltiņiem, kas vairs mūsdienās nav. Piemēram, savulaik bijis populāri pār upi izveidot laipas. Tur bija laipa, kas ir būvēta, bija būvēta caru laikos, un šīta laipa bija metāla konstrukcijā. Nezinu, kā te bija sarunāts ar tiem īpašniekiem, bet varēja cauri iziet no viena gruntgabala, no pietīju īpašnieku gruntgabala šo gruntgabala īpašnieku. Šis tiltiņš jau pastāvēja padomu laikos, metāla konstrukcijas, bet nu, tad, kad sākās, ja es nekļūdos, sākās šīta metāla zakšana, tad arī pēdējās daļas arī palika, pazuda no šīm te. Ekskursijas laikā uzmanība tika vērsta arī uz lietām, kuras ikdienā bieži vien nepamanām. Piemēram, uz tilta ķieģeļiem nereti ir arī uzraksti. Nu, par tiem tiltiņiem it kā bija staigāts, bet pirmo reizi dzirdēju, ka tie ķieģeļi ir aprakstīti arī dažādi uzraksti uz tiem ķieģiem šim tiltam. Man vienkārši ir interesanti uzzināt to, ko es nezinu. Daudz, kas ir, ko zinu, bet vienalga ir interesanti šie pasākumi. Man patīk. Mantojuma dienu karoks šogad rotā kultūras mantojuma centra Kūrava un Nevelti, jo tieši te zinās visvairāk stāstu un tradīciju par dažādām lietām un norisēm, arī plostniekiem. Vēl pagājušā gadsimta 60. Gados pa Ventu pludināja baļķus. Stāstniece Liesma Lagzdiņa saka, ka viņai ir tik daudz nostāstu, cik neapnīk klausīties. Es esmu Ventas plostnieka, mazmeita. Mans vecvectēvs Doniņš Žanis bija Ventas pludiņš, tā sauc plostnieks, un arī izvejnieks. Bet vispirms īsta plostnieka zupa. Kāda? Tādu, kuru nevis lej, bet liek, jo tā ir tik bieza. Savulaik tajā likts viss, ko ēdamu sievas vīriem līdz sadavušas. Uz ziemas beigām jau sasē plosts, un plosts sē pūt. Tā kā var savu sasiet tādā garā virģelē. Nu, un, ja tas plosts tik sasiets leipus rumu, kaut kur padurs mežos, tai jau nekas, tai jau tā braukšana sākās tīri mierīgi. Bet ja viss rumu, jūs iedomājies, kā tas ir? Kā var tikt par rumbalu plostiem lejā? Plostnieks sievas stāvēja te, kur tagad rumbas sievas, kas tevišķi vēl nebija. Stāvēja rumbas kalnē ar bērniem, azotē un gaidīja, kā tas viss būs, kā tiks lejā par to rumbu. Un otrs bija, kā tiks cauc ilgsauli. Pie plostnieku zupas raisījās gan stāsti, gan dziesmas. Tās bijušas tik garas, ka izdziedāšanai daudz laika vajadzējis. Bet plostniekiem uz upes tā bijis diezgan. Kur zemē dīži meži, vidu ventā rotājās. Ieva Benefelda, Mārota Dene, Aivita Emerberga, Skrundas televīzija. Meži, vidu ventā rotājās.